droši vien diezgan neierasti, bet tiekamies vasarā. Es esmu izdomājis, ka ir beidzot pienācis tas brīdis, ka vasarā vajadzētu laivot. Plāns radās aptuveni pirms 2 dienām, kad tam pēkšņi atbrīvojās viena diena. Uzrunāja Edgaru, viņš nevarēja, tad bija plāns, ka tad viss došos, varbūt ka viens pats. Pakasīja galvu, sapratu, ka nebūs labi vienam pašam. Pieaicināja citu cilvēku, kas, kā saka, pieskatīs manu pakaļu. Šobrīd viņš vēl nav atbraucis. Šī te upe ir suda, bet mēs nelaivosim pa sudu. Mēs mēģināsim vienā dienā noairēt lielo juglu. Gudri ļaudis, kas zina upi, saka, ka laikam jau video mazliet pa zemu tas braucamais līmenis, bet mēs vienalga mēģināsim. Gaidam kolēģi. Lielā jugla – upe, kas sākās Sitgundā. Lielāko daļu ūdeņu šai upei pienes 3 upes, sākot ar Zaubu, kur ietek Mergupē, un Mergupē satekot ar Sudas upi, izveidojas Lielā jugla. Kā kuros avotos, upe ir 63 līdz 70 km gara. Tek Rīgas virzienā caur Vidus Latvijas zemienu un robežu līdzenumu. Satekot ar Mazo juglu, veido Juglas upi, kas ietek Juglas ezerā Rīgas teritorijā. Jānis Balodis, tas ir mans kompanjons. Viņš ir izvēlējies tādu laivu, lai paņergātos pa mani. Es tur tā kā vabolīti varēšu spirināties. Esam gatavi laisties upē. Nē, tā doma ir tāda, kad mēģināsim pa šodien nobraukt visu lielo juglu. Tas līmenis, redzēsim, brauksim, skatīsimies. Cerams, ka līdz vakaram pa gaismiņu tiksim galā. Nē, vajadzētu, tik traki, tagad tomēr garas dienas. Labi, nav ko daudz runāt. Sēžamies laivās un laižam. Laižam dzīve. Brūns nemaz nav jāvelk pēc 600 metriem. Būs Richteris Hess. Tad arī pēc tā arī uzvilksim. 300 metru aiz muguras. Esam vietā, kur satiekās Mergupe šajā virzienā. Un šeit sākās lielā jugla. Vispār jau lielo juglu, ja tā ņem, pēc tiem visiem aprakstiem varētu iedalīt, teiksim tā, 3 lielos blokos no Sitgundas līdz robežiem, kas skaitās, tāds, teiksim tā, lēzens posmiņš ar viegli straumīti, šur tur straujtecēm. Tad ir Trāda Rīdi gabals, kas ir no robežiem līdz Zaķu mūžai. Kaut gan man liekas, ka viņš tur bišķiņ garāks, gan uz vienu, gan uz otru pusi ir, bet to mēs apskatīsim. Un tad ir posms, kuru braucam ķeksīšu pēc, lai būtu visu upi. Kaut gan laiva nomas arī pēc Zaķu mūžas piedāvā ģimeniskus braucienus. Tas jau varbūt nemaz nav arī tik slikti, bet kritums tur ir, kā es vienmēr saku, lielupas standartā. Sitgundas tilts. Esam jau noērējuši vienu no 65 kilometriem. Pagaidām vēl viss kārtībā, nekā nesāk. Drīz būs arī Hess, pie kur būs jākāpj ārā no laivas. Bet tad gan brauciens paliks jāstrāks. Richteris Hess esam noairējuši 1,3 km. Principā šeit ir jābrauc pa kreiso pusi, nevis jābrauc, bet jāapnes. Jautājums ir, vai tur ir kur izkāpt? Mēģinās izkāpt. Izkāpšana šeit ir diezgan draņķīga. Apējam dambi pa kreiso krastu, jo cits izvēles šeit nemaz nav. Lieta nodara līdzbraucēju palīdzību pie ārā tikšanas no laivas. Laižamies putu mākonī. No šejienes vajadzētu straumītei palikt tā kā labākai. Tas kritums pietuvosies metram uz kilometru. Tas nozīmē, ka, ja nebūs straujteicis, vismaz būs straumi. Tas jau ir labi. Ir nedaudz dīvaini tagad vasarā braukt, kad vienkārši var saģērbties nevis kā vajag, bet kā tu gribi. Šobrīd apstākļi vienkārši ideāli. Pēc dzirnavām upe visu laiku tek. Nav nekādas tur
ievērojama straujtec vai kas tāds, bet straumi ir visu laiku. Te tie metri un kilometri vācās pietiekami labi. Šitais man jāredz. Jānis neiesprūd. Joprojām upē straumi ir labi. Pat veidojās tāds tā kā, nevarētu teikt, ka straujtec, bet tas drīzāk dēļ kokiem ir. Akmeņi pagaidām vēl upē nav manīti. Un viņi vēl kādu laiku noteikti nebūs. Tā kā šobrīd straujtecis vēl nav manāms un ir tikai labi straumi, tad šie kritušie koki un pušķēršļi šajā posmā upi padara tikai interesantāku. Vietām upē pārliekušies koki rada mazliet džungļu sajūtu. Tā kā šobrīd ir diezgan liela strauma, tad var diezgan labi izbaudīt upi. Straumi ir, kas tev nes uz priekšu, plūstam pa koku apēnoto upi un baudam dabas klusumu. Mēs, protams, arī ieslīgstam dažreiz diskusijās, vai ērtis lec virsū no kokiem, bet visas lietas ir jāizrunā. Tilts pie Liporiem. Gājēji tilts. Esam nobraukuši 7,7 km. Pēc šī tilta upei vēl kritums palielināsies. Nedaudz pietuvosies 1 metram. Un jau šeit uz tiem 0,6 bija jau labi straumīti, tad viņi paliks tikai labāk. Manuprāt, posms līdz šim tiltam viņš ir braucams, bet droši vien, ja ir šāds līmenis, tad ir baigi jauki. Tiešām jauki viņi braukt. Es nezinu, kā būtu, ja būtu parastais vasaras līmenis. Tad droši vien es tā ļoti neieteiktu. Katrā ziņā šo var paturēt kā opciju arī mazākos ūdeņos, bet nebūtu ieteicams sagaidīt sausuma un mazūdens periodus. Šobrīd uz aci tas kritums nešķiet, ka ir palielinājies. Viņš nav arī palicis tā kā mazāks, bet iespējams tas atsauksies kaut kur vēlāk, kaut kādās straujtecēs. Tā ainava varbūt, ka nedaudz sāk. Nevis tā, ka šķebinātu, bet sāk mazliet apnīt. Gribās kaut kas, lai jauns parādās. Labi, mēs esam noērējuši kaut kāds aptuveni 10 kilometrus. Tā kā pirmās nelielās straujtecītes. Te arī droši vien ir tas, ko es stāstīju par to kritumu. Tas palielinājums būs uz to straujteču rēķinu. Upē strauma vairs nav tik konstanti laba, bet dažreiz parādās airēšanā ar vien interesantāku mini posmi. Tas mazliet ļauj aizmirst vienmuļos krastus, kas nebūtu nav uzskatām par ļoti garlaicīgiem vai neainaviskiem, bet tie nav mainījušies jau vairāk kā 10 kilometrus. Es it kā neesmu izlepis, bet no upes apskates viedokļa tas nedaudz sāk apnikt. Esam pie nākošā tilta, mēs esam nobraukuši 10,9 km. Ir ok, šitien, nav ļoti daudz ko stāstīt šobrīd par šo upi, jo viņu principā pēc būtības tas raksturs ir nemainīgs. Straumi laba, par retam kādu nedaudz lielāku straujtec, un ir patīkami braukt, bet man ļoti jāpiedomā, lai es varētu kaut ko jaunu jums izstāstīt aiz nākošā līkuma vai aiz nākošā līkuma. Nav īsti ko, bet ir forši, ir labi. Upi ir pietiekami dziļa, nekur mēs nekaramies augšā. Tā kā tagad arī turpinās tas metra kritums uz kilometru. Un vēl kādu laiciņu būs nepārpūloties. Turam tos savus 7 km/h. Upē strauma nedaudz ir noplakusi. Juglas gadījumā tas varētu nozīmēt, ka priekšā iespējams gaidām kādu nedaudz lielāku straujteci, jo kaut kur tam kritumam vajadzētu kompensēties. Lielajā juglā laikam tas tā nestrādā. Dižas straujteces nenāk, bet galvenais ka upe tek. Pie tam diezgan labi. Garāk straujtecē. Nedaudz līdz šim laikam garākā. Arī diezgan sekls starp citu. Smuka straujtecīte. Upe sāk nedaudz atvērties, kas liek no nedaudz apnikušajiem krastiem acis fokusēt atkal upē.
Opa, mieru, neko nedarīsim. Pīlītes mēs te vaidām. Tagad tāds posmiņš ar garākām un vairākām straujtecēm pēc kārtas. Tur laikam bijuši kādreiz kaut kādas vecas dzirnavas, un pēc viņi ir ļoti forši straumīgi. Atrod liecības, ka šeit tiešām kādreiz Ulmaņu laikos vēl ir bijuši dzirnavas, kas pēcāk Krievu militārajās kartēs vairs neuzrādās. Bet tas ir viss, ko spēja atrast par šo vietu plašajās tīmekļa ārēs. Kādreiz bijušas kaut kādas ēkas, kas visdrīzāk saistīts ar hidrobūvi kādu, droši vien, kad dzirnavā. Pamēģinu nolaust to zaru, viņš savs. Nu viss. Esam sasnieguši Augstciema tiltu. Un tātad 14,1 km mums ir aiz muguras. Nē, ir forši. Ik pa laikam parādās tās straujteces. Varbūt tā strauma vairs nav tik vienmērīgi visu laiku, bet tā straujteces tā kā glābi to posmu. Šobrīd notiek kaut kāds pīļu glābšanas, veidojam kaut kādu plānu, kā izglābt pīles. Mēs viens pīļu bariņu te jau dzanājam labu laiku. Un viņš netiek mums garām, viņš tikai bēg uz priekšu un uz priekšu. Un mēs nevaram izdomāt, kā šajā gadījumā palīdzēt viņām. Pāri taisni es redzēju, viņi bija. Un mēģinām klusi paslīdēt garām. Centīsimies pīles neizbiedēt. Visdrīzāk, ja šajās pīļu ģimenēs nebūtu mazo pīlēnu, mēs tam tik ļoti nepievērstu uzmanību. Izdevās mums pīles dabūt aiz sevīm. Misija izdevās. Izskatās, ka mākslīgi veidot akmens aizsprost šeit sacelt. Pēc Augstciema tilta upe paliek ainaviskāka, skaistāka, dažādāka. Ir gan mājas, gan meži, gan straujteces, gan pļavas. Nav vairs tā vienveidība, kas bija sākumā. Strauma joprojām laba, un ik pa laikam ir vai nu straujteces, vai nu mākslīgi uztaisīta akmens dambīša, lai tuvējās mājas varētu potīt smērcēt vasarā. Forši Juglas upe paliek arvien labāk un labāk. Upē arvien vairāk parādās akmeņi. Līdz ar to arī straujtecītes ir biežākas. Krasti ir mežaināki, līdz ar to tā sajūta, ka esi kaut kur dziļā mežā, tikai vairojas. Aizdomīgi, mierīgs posms sācies. Es jau nezinu, kā var jau būt, ka tās tikai kaut kāds akalmanis, kaut kāds mēmelis jūtas, kur ir dīķis mijās ar straujteci, un tad varbūt šīs kaut kādas liekas cerības. Bet man ir aizdoma, ka kaut kas priekšā būs labs. Nedaudz jau man apčakarēja. Tas ir viss, ko pēc lēnāka posma mums upe piedāvā. Un labi vien ir, ka šī nav mēmele. Katrai upei piediena būt ar savu raksturu. Tieši tāpēc mēs laivojam pa dažādām upēm. Dabas daudzveidība ir tā, kas mums liek atgriezties tajā. Nevienmēr vajadzīgs krāts un straujteces, lai labi justos uz upes. Kaut brīžiem varētu šķist savādāk pēc tā, cik bieži tās piemin, bet tā nav. Es vienkārši ņemu labāko, ko daba piedāvā. Upe ir nedaudz atgūsies. Nav tā, ka te būtu kaut kāds drūmās tagad straujteces, bet visu laiku ir tāda ļoti maza straujteces un tādā diezgan lielā garā posmā, teiksim tā. Sākam atgūt pazaudēto kritumu. Ir labs. Nu jau tādas jāstrākas straujtecītes parādās. Patīkami, uz aci redzams kritums. Mēs tuvojamies Jokas tiltam. Un, godīgi sakot, līdz šim šis gabals ģimenes braukšanai paredzēts. Ģimenes izbraucieniem ar laivu. Ļoti labi. Vienīgais, tas ūdens līmenis. Normāli vasarās tas ūdens līmenis nav tāds kā tagad.
šobrīd skaitās diezgan augsts visās upēs Latvijā. Droši vien mazūdenī. Te var tas svaru kauss arī nosvērties drīzāk uz to nebraukt posms, bet šobrīd ir ļoti forši. Jokas tilts. Esam 20,4 km noairējuši. Tas ir nedaudz mazāk kā trešdaļa šodienas plānotā. Pagaidām ļoti labi iet. Pēc šī tilta kritums nedaudz ies pāri 1 metram uz kilometru. Tas nozīmē, ka it kā vajadzētu būt jautrākam braucienam. Uzreizēs Jokas tiltu bija tāds mierīgāks posms, bet upē sāk atgriezties straujtecis. Vēl joprojām cenšamies izdabāt pīlēm un censties viņus kaut kā nedzīt pārāk daudz uz priekšu, bet sanāk mums te visādi. Priekšā straujtecē izskatās, ka varbūt ka lielākā kāda šodien ir bijusi. Akmens vidū, ja? Rekord. Pēc Jokas tilta, ko nodēvēja pēc tiltam tuvāk esošo māju nosaukumu, upe visos aspektos paliek labāk un interesantāk. Šī ir vieta, kur var sākt labu iesildīšanos straujajam upes posmam, ja ir doma braukt līdz Zaķumuižai, bet sākt no Ropažiem šķiet par īsu. Mēs izvēlamies šādus ceļus, lai pīls no mums nebaidīties. Vai tā ir laba doma? Tas ir labs jautājums. Šobrīd pat izskatās, ka tīri forši. Bet tas nozīmē, ka mēs pīles apiesim. Tas ir labs jautājums. Bet šis tagad ir labs posmiņš. Straujtecis tādā garākā posmiņā ir. Izskatās, ka te arī akmeņu liela upē. Labs šis posmiņš ar straujtecēm turpinās. Straujteču daudzums un to regularitāti pieaug tuvojoties Ropažiem. Bet vēl pašlaik neko no redzētā par sarežģītu nevarētu saukt. Šīs posmiņš īstenībā vajag labais. Tur ir tā kā daudz straujtecis un krastos parādās lieli koki. Tas nozīmē, ka teorētiski, ja tu brauc šeit, pieņemsim, uz vairākām dienām, tad ir visas iespējas šeit atrast arī apmetnes vietas. Braucam iekšā. Man sākumā pēc tās Jokas tilta tas posms likās tāds, negluži bezcerīgs, bet tāds īsti kašs. Tagad jau kādu labu laiku straujtecis no vienas vietas. Šis ir forši. Tas ir mans pieņēmums, bet man šķiet, ka šis posms šajā līmenī vai nedaudz augstākā varētu būt visinteresantākais tieši no airēšanas viedokļa. Drīz pēc okulāriem būs jāsniedzās. Zemā līmenī šeit būs grūti pabraukt, bet augstā ļoti iespējams, ka viss pārvēršas labas traumas gludūdenī. Šobrīd ir daudz vietas, kas sagādā prieku airēt un līdzdarboties straumei. Bet kas zina, varbūt es kļūdos. Šis posmiņš īstenībā baigi labais priekš tā, lai iesildītos priekš straujā posma. Šeit kritums ir jau aptuveni upei 1,7 metru uz kilometru. Līdz ar to tās straujtecis ir gandrīz nepārtraukti. Te ir sekls. Vispār jau interesanti. Visi vienmēr runājot par lielo juglu runā par posmu Ropažu Zaķumuižu, bet šis patiesībā nepavisam nav slikts gabals. Arī dažos avotos minēto, ka upe virs Ropažiem ir lēna, es gribētu atspēkot, jo tā vienkārši nav. Šis posms savā ziņā kādam varētu būt labāks kā, piemēram, Ropažu Zaķumuižu. Nu kaut vai, šis posms ir braucams lielākā laika nogrieznī. Šeit mierīgi var ņemt līdz bērnus. Šeit var apgūt laivas vadīšanu un saprast, kas ir straumi, ja nav pieredze šādos ūdeņos. Ūdens sarežģītība proporcionāli lēnām pieaug tuvojoties Ropažiem, bet sarežģītība ir gaužām relatīvi, jo posms uzskatāms par viegli airējamu. Teiksmot daudz pie salām tādas foršas mazas sejiņas, kas padara to laivošanu vēl interesantāk. Straujtecis, kas ir, ja vien pats nemeklē problēmas, tad viņas nav sarežģītas. Protams, vienmēr var atrast pašas grūtākās sejas, kurās braukt, bet ja brauc pa tām lielākajām, vairāk vai mazāk, viss būs kārtībā.
Un te no tām straujticēm nav jābaidās. Te nav nevienas baigās piespiedzes, ja nu vienīgi, protams, ļoti lielos ūdens līmeņos. Tad tas var mainīties, bet šobrīd ļoti patīkami. Esam robežos pie Dambja. Tas nozīmē, ka mums aiz muguras ir 30,3 km. Pirmais no 3 upes lielajiem blokiem noērēts, un jāsaka godīgi, ka tas bija labāks, kāda es to biju iztēlojies pirms brauciena. Pēdējo posmu pirms robežiem labprāt noērētu vēlreiz, kaut šobrīd. Izņemot Richteris Hess Dambi, par pārējo būtu grēks sūkstīties. Zināšanai īsti šis Dambis braucams nav. Senos laikos bija te viena puse, pa kuru varēja. Paga, varbūt mēģinās? Jānis mēģina. Man liekas, ka Jānis tur ir iesprūdis. Iešu skatīties. Šī te mazā vieta, kas ir pa kreisi, viņa nav braucama. Nedomājiet tur braukt. Jānis tur iebrauc. Labi, ka tas ir Jānis, nevis es vai Edgars vai vēl kāds no jums. Ar viņu viss ir labi, bet tur nav braucams. Nevajag. Es braukšu tur uz kreiso krastu upes un mēģināšu tur milzīgos ūdeņos šeit. Mēdz daži trakie kādreiz braukt, bet tā nav mirstīgo lieta. Tā kā saudzējiet sevi un nedariet tās muļķības. Robežu Dambis ir aptuveni 100 metrus garš un 1,5 metrus augsts. Braucot garām varētu šķist, ka šeit ir 2 vietas, kur šķersot Dambu ar laivu. Jānis pierādīja, ka pirmā vieta tam nav derīga. Ir daži, kas izmanto citu vietu Dambī, lai neizkāptu no laivas. Vispār zemie Dambi skaitās ļoti bīstami. Un iemesls tam ir tas, ka cilvēki iedomājas, ka tie tādi nav. Lai gan daži šo Dambu brauc, tas nenozīmē, ka šis būtu jāpraktizē. Parasti ir cilvēki, kas zina, ko dara, bet nevienmēr, un te rodas problēma. Arī šeit YouTube ir atrodami video ar veiksmīgiem un netik veiksmīgiem mēģinājumiem. Tas tomēr ir diezgan bīstami. Zemo Dambju bīstamība slēpjas tajā, ka šeit veidojas tās saucamās smucis, kas tev velk atpakaļ zem Dambju, un tāds var turpināties mūžīgi. Pie tam šeit pie Dambjiem dēļ milzīgā gaisa burbuļu skaita ūdenī tā celtspēja daudz mazāk kā parastā ūdenī, kas situāciju nepadara vieglāk. Jums pašiem ir galva uz pleciem, bet es neiesaku šo braukt, tāpēc pieņemsim, ka labākais variants ir Dambja apnešana pa kreiso krastu, kur ir izkāpjums droši vien atkarīgs no ūdens līmeņa. Šajā gadījumā izvēlējos vietu tuvāk Dambim. Tagad līdz robežu tiltam upē būs kritums aptuveni 4 metri. Un pēc tilta būs atkal uz kaut kādiem 2 viņš tur aizies. Šis būs viens no indikatoriem, vai mums būs jākāpj ārā kaut kur no laivām vai nē. Jo viens no variantiem bija tas, ka teica, ka pie robežu estrādes varētu būt tā vieta, kur būs jāizkāpj ārā. Lūk, pirmā vieta, kur varētu būt problēmas ar ūdens līmeni upē. Tam ir diezgan vienkārši izskaidrojums. Daļa upes ūdens tiek novadīta pa kanālu uz Hessu. Līdz ar to posmā, kur prasītos ūdeni visvairāk, ir gluži otrādi. Šis robežu posms ir ūdens prasīgākais visā maršruta garumā. Tāpēc vēl jau vairāk kremt. Kādu gabalu pēc tilta ūdens upē tiek atgriezts, bet jau tad, kad vairs nav tik kritiski nepieciešams. Es laižu. Šķiet, ka šoreiz mums būs paveicies, un ūdens līmeni upē būsim noķēruši aiz astes. Akmens! Bet šeit daudz kas ir atkarīgs no hidroelektrostacijas garstāvokļu un iegribām. Priekšā izskatās laba vieta. Gribu, lai ceļu iztaust? Ūdens ir gana zems, un Jānis brauc ar stikla šķiedra skajaku, kur ir daudz vieglāk saplēst kā man plastmasas ziepļu trauku. Tāpēc eju pa priekšu straumē iztaustīt akmeņus. Forša vieta, un šitās jau te var jau saukt rācītē. Sākums ir daudz sološs, un es pat īsti nesaprotu, kur šeit ir uzburta drāma par ūdens līmeni. Drošais jau, man liekas, ir pa labo malu. Bet te nu tas ir. Nonākam iepratim estrādē, kur ūdens līmenis ir aptuveni 20 cm. Pietiek tieši tik, lai mēs neizkāptu no laivām, un Jānim pārliek nebūtu jāstrauc par laivas plēšanu. Drošākai laivošanai savu 10 cm klāt nenāk par sliktu. Nu šī tā viena vieta, kur teica, ka iespējams mums pie estrādes būs jāizkāpj. Šobrīd mums vēl nav jāizkāpj, bet mēs arī bišķiņu paķeram šeit dažas akmeņas. Bet kopumā šī posmas izbraucam.
Man Jānis teica, nesapriecājies pātri. Ir vēl vietas, kur varētu mēs uzkārties. Šī nebūs tā vieta. Ropažu tilts. Tas nozīmē, ka būsim 30 km noairējuši. Jāatzīst, tad būtu kādi 10 cm vairāk ūdens, tad būtu ļoti labi. Tad būtu ļoti labi. Nepārāk bīstam, bet braucam un forši. Bet principā, šai vienai vietai mēs esam tikuši garām. Vēl ir 2 vietas, kur iespējams mums būs jākāpj ārā. Ropažu straujais posms ir diezgan īss. Ja pievelk aiz zobiem, tad varētu būt nedaudz pāri 2 kilometriem. Taču drīzāk tas būs aptuveni pusotrs. Spītējot tam, ka Jānis man brīdināja nespriecāties, esmu gaužām priecīgs, ka šo ūdens prasīgo posmu izdevies izslīdēt cauri sausām kājām. It kā tas 4 metru kritums ir beidzies pēc tilta, bet šobrīd vismaz uz aci tā neizskatās. Jo šeit it kā jābūt 2 metru kritumam uz kilometru, bet te uz aci liekas, ka ir vairāk. Visdrīzāk, ka lielā ūdenī posms aiz tilta būs interesants tikai kāds 500 metrus, tad šajā līmenī posms, kur saglabājās kaut kāds straujtecīts, ir aptuveni 1 kilometru garš. Pārdomāji! Jānis mēģina kombinēt mazo eļu izpēti ar laivas saudzēšanu. Es lielākoties izvēlos visas galvenās straumes ar misijas sajūtu, ka man ir jārada priekšstats par upi. Lēnām, bet upe sāk noplekt un tuvojamies ropažu straujā posma beigām. Man pirms brauciena likās, ka šim nogrieznim vajadzētu būt nedaudz garākam. Esmu mazliet vīlies, bet tikai posma garumā. Tas krāsas lielajā juglā ir beigušās, bet tādas straujteces vēl palikušas. Mēs ar Jānu abi esam viensprāts, ka te pietrūks kādi 10 centimetri. Protams, pilnai laimei šeit prasītos klāt savu pusmetru ūdens, bet ir labi kā ir. Ropažu straujais posms pieveikts. Labi. Skatos uz priekšu vēl būs straujteces. Vai ne? Labā lieta ir tas, ka pie šāda te līmeņa, spītējot tam, ka brīžiem ir pa sekli, šīs krāts absolūti nav bīstams. Mēs, protams, nerunājam kategorijās, ka tu iepinķerējies te kādā kokā vai krastā, vai tā ir pati muļķība, bet ja tu notur laivu pareizā vietā, te ir grūti, vismaz pie šī līmeņa grūti sačakarēties. Esam iebraukuši starposmā starp ropažiem un zaķumuižu. Šeit straumi noplakusi, un visdrīzāk, ka šis līmenis ir tas, kurā vēl ir iespējams atrast strauteci, jo izskatās, ka līmenim pieaugot, šeit varētu veidoties arī gludūdens. Šoreiz jo labāk mums, bet upe tek, un tas ir galvenais. Pēc ilga laika upe ir nomierinājusies, bet izskatās, ka ne uz pārāk ilgu laiku. Labais posms, kas būs aptuveni kā 12 km garumā līdz zaķumuižai. Pie Lantas mājām upe cerīgi ieskrienās, un šķiet, ka nu tik būs, sāksies Jampatracis, bet tas ir ļoti maldinoši. Jo upe pēc aptuveni 300 metriem noplūk, un sākas šī posma mierīgākais gabals. Izejam pļavās. Jānis mācēja teikt, ka lielos līmeņos šita lielā pļava aplūstot. Un varbūt vienkārši airēt pāri. Bet straumi joprojām tā ir labi. Straujtecīts pārsimts metrus vairs nav bijušas, bet upe tek labi. Juglas upe ir palikusi rāma. Bet te arī tas kritums laikam arī samazinās uz kaut kādu pusotru metru. Drīz jau atkal tas kritums palielināsies līdz gandrīz 3 metriem, un pēc tam, ja
visi pareizi, kam daži negribētu ticēt droši vien, bet pie 4,5 metriem uz kilometru. Pēc aptuveni 2 km mierīga tecējuma pie Jauntiekanu mājām upē atkal manāmas garākas straujteces. Par krācēm tās vēl nevar nosaukt, bet laivot paliek arvien interesantāk. Laikam ir atkal pienācis brīdis, kad ritums upē palielinās un paliks tikai labāk un labāk. Upe atkal uzņem ātrumu. Šobrīd upes kritums ir aptuveni 2,5 metri uz kilometru. Tā kā tas jau ir labi. Tas varbūt šajā gadījumā pat ir labāk nekā, kad ir tie 4 metri. Jo tad ūdens var būt maz. Šobrīd uz tiem 2,5 metriem, varbūt pat 3 metriem kritumu pietiek ūdens. Tā kā nevienmēr liels kritums nozīmē labāku upi. Vismaz diezgan karsts palicis, diezgan liels ceps, vismaz ja saulē trāpies. Jo vējš ir, kaut kur ir, bet augstu galotnēs. Un izskatās, ka mums sāk atkal parādīties labas straujteces. Pie šī līmeņa tās ir straujteces, nevis krāces, bet arī tas nav slikti. No šīs vietas es gribētu teikt, ka sākas Zaķumuižas posms. Līdz Zaķumuižas tiltam vēl jāērē gandrīz 6 km, bet ticiet man, tie paskries ļoti ātri. Vispār virpūksteņi dod ne tikai laiku aprēķināt, bet kalorijas tik aiziet video veidošanā. Izskatās, ka tuvojas kaut kas lielāks. Labdien, Rīga vēl tālu? No Sirgundas. Manā uzskatā Zaķumuižas posms sākās no Neimaņu mājām. Tikko izbraucām šo līkumu, kas atrodas 300 metrus uz ziemeļiem. Bet šeit varētu būt grūti norientēties. Labāks orientieris šim posmam varētu būt 330 metrus uz rietumiem upē esošā sala, kuras augšgalā atrodas milzīgs akmens. Šis posms šeit nepaliek pēkšņi ļoti strauji, bet tā kritums un sarežģītība pieaug pakāpeniski. Paliek interesantāk. No šo jau varētu pa krācīt nosaukt. Jānis aiziet pa citu ceļu. Nu, šajā krācītē lielā ūdenī es pieļauju, ka tur ir jaudīgi. Esmu pārsteigts, cik maz problēmas lielā jugla sagādā to laivojot. Līdz šim šis ir bijis priekpilns airējiens, un pagaidām izsās, ka nekas nemainīsies. Ūdens līmenis ir tāds, kas neprasa pārlieku lielu koncentrēšanos. Laika apstākļi ir ideāli. Man šobrīd nešķiet, ka esmu meties izaicinājumā pa vienu dienu nobraukt visu upi, bet gan atbrauc atpūsties. Un savā ziņā tā arī ir. Vienīgais, kas traucēja visu izbaudīt pa visiem 100, ir tas, ka esmu uzņēmies par šo upi veidot stāstu. Nu, jau ir sācies posms, kur straujteces un mazas krācītes ir viena pēc otras. Esam tikuši te līdz Bajārkrogam. Upē parādās arvien jautrākas vietas, bet joprojām visas vietas ir viegli izbraucamas. Mēģināšu ielīst pie klintīm, ja varēšu. Šādas vietas ar dolomītu klintu labajā krastā un turpat esošo straujteci ir divas. Un cilvēkam, kas šeit brauc pirmo reizi un šīs vietas redzējis tikai bildēs, ir ļoti viegli tās sajaukt. Tāpēc turpmāk teiktais nav par šo, bet par otru vietu, kur vēl tikai būs. Nu, laižam tālāk. Šī starp citu ir vieta, kur lielā ūdenī mēdz veidoties lieli viļņi. Es nezinu, vai var ticēt nostāstiem, bet dažos avotos tiek lēsts, ka pat metrīgi. Vai tā ir taisnība, es tiešām nezinu. Un šeit jau Jānis man palabo, ka šī nav tā vieta. Vispār dīvaini, uz lielās juglas jau tā nav diezko daudz šo iežu atsegumu. Un abi lielākie ir gan līdzīgi viens otram, nu vismaz priekš cilvēku, kas brauc šeit pirmo reizi.
Vispār mēs esam nobraukuši praktiski 40 km. Un drīz būsim pie Zaķumuižas. Un te vajadzētu būt arī labām vietām. Tas mums vilnītes te veidojās. Jāsaka tā, ka šobrīd pie šā līmeņa šo straujteču kopumu būtu grūti iestūķēt krāču kategorijā. Bet šim ūdens līmenim ir arī savu plusi. Zemās zāļu salas šeit nav aplūdušas, kas bieži vien ļauj izvēlēties mazās ejas braukšanai. Tas padara laivošanu jautrāku. Jārēķinās, ka tikpat liels risks šajās mazajās ejās ir iebersties, bet tik cik mēs braucam, tad praktiski viss ir izbraucams. Upes kritums pakāpeniski palielinās, tāpēc ne uz brīdi nerodas sajūta, ka es iemestu centrifūgā. Upe ļauj ar sevi aprast. Protams, ir zināms, ka priekšā gaidāms nedaudz sarežģītāks posms, bet joprojām esmu pārsteigts, cik šī upe ir vienkārša. Un lai vai kā man nepatikt salīdzināt upes, tad ar mazo māsu salīdzinot, kas domāts mazo juglu, tad šī upe ir daudz piedodošāka. Protams, ja mēs neņemam ekstrēmus ūdens līmeņus. Var jau būt, ka profi man iebildīs, bet tas mans personīgs novērojums. Man ir dīvaini redzēt citus laivotājus uz šīm saucamajām Latvijas mazupēm, bet atceros, ka šis nav marts vai aprīlis nevienam neinteresējošā upes posmā, bet gan vasaras brīvdienu upes labākajā posmā. Šīs līdz šim bija lielākās krāsas. Ļoti forši, ka šis skaists viņa atļāvos nosaukt Zaķumuižas posmus ar labu straumu straujtecēm un krācēm ir aptuveni 7 km garumā. Godīgi sakot, nav jau nemaz tik daudz Latvijas upes, kas šādu ekstru varētu piedāvāt. Šis, protams, nav brāžu krācis vai amatas slavenais posms no Melturiem līdz Veclaučiem. Bet savu žetonu šis ir pelnījis. Jā, šis posms gluži kā iepriekš minētie prasīgs uz ūdens līmeni. Bet tā jau ir mūsu reģionu upju īpatība. Nu jau kādu ļoti labu laiku īstenībā upē ir krācis un upe neapstājās. Ļoti patīkami. Arī ūdens ir pietiekams. Izskatās, kā priekšā ir laba vieta. Šitais ir kaut kas liels. Nu, davai, mēģināsim. Es nezinu, kāds viedoklis ir tiem, kas šo upi pazīst labāk, bet šis viens nabaga stāvvilnis man likās visriebīgākā vieta visā upes garumā. Tas ir nedaudz ieslīps un var sagādāt nepatīkamu pārsteigumu jau pie nedaudz lielāka ūdens līmeņa. Vispār, ļoti lielos ūdeņus līmeņos šeit izskatās šādi. Palos sākot no šejienes līdz straujā posma beigām sastopam vislielākie viļņi. Labā ziņa, gar labo krastu braucot no šie viļņi var izvairīties. Es man brīnos, no kurienes pēdējā brīdī tas ūdens te ir saradies, jo te upi diezgan plata un salīdzinoši dziļa. Mums tur iepriekš pie mazākiem kritumiem bija lielākas problēmas nekā šeit. Man liekas, varbūt pat jau 2 km. Mēs visu laiku braucam pa straujtecēm un krācēm. Gandrīz bez starposmiem kaut kādiem. Mēs tuvojamies straujā posma beigām, un manuprāt, šeit būtu jāatzīmē 3 vietas, kurām pie augstāka ūdens līmeņa būtu jāpievērš lielāku uzmanību. Mēs šobrīd atrodamies šeit, praktiski pie Zaķumuižas tilta. Viena vieta ir jau manis izbrauktais slīpais vilnis, šī taisne, kurā esam tagad pirms Zaķumuižas tilta, un vēl priekšā esošā krāts pie Saules kalna. Šobrīd tas tā neizskatās, bet lielākos ūdeņos šeit veidojas diezgan pamatīgi viļņi. Labā ziņa, ka šeit pietiek upes platuma, lai no tiem izvairītos. Tikai jātur acis vaļā. Esam pie Zaķumuižas tilta. Tātad esam noērējuši gandrīz 43 km. Mums līdz beigām ir palicis praktiski 22 km. Nu lūk, tuvojamies jau pieminētajam Saules kalnam, kurā dzirdēts leģendas, ka noteiktos līmeņos varot būt pat metru augsta viļņi. Šim mītam gan 100% apstiprinājumu neguv, bet kaut kas tuvu tam varot izveidoties. Vai tas ir vilnis vai bedri, interpretējiet, kā jums patīk, un vai šis fakts ir tik svarīgs, kā es viņu te taisu, droši vien ne.
Latvijas upēs atrast metrīgas viļņus būtu ar mietu jāmeklē. Ir dzirdēts par amatu zem dzelzceļa tilta, Rāznas ezers, bet tā nav upe. Diži vairāk jau piemērus nezinu. Es šeit domāju visu, kas saistās ar dabīgas upes tecēm. Tas, ka viļņi šeit veidojas liela fakts, bet neviens ar Mērlēnu to augstumu nav mērījis. Viļņas nemīlošiem laivotājiem labi ziņas. No šī jāmpadrača var izvairīties braucot gar kreiso krastu. Jānis rādīja, ka priekšā kaut kas gaidāms, tātad drīzāk kaut kāda traka vieta. Un tur pie tām vēl ir skaisti, tur ir dolomīti, klintis. Brauksim pa lieliem viļņiem. Jā, šeit ir skaisti viļņi. Šeit ir skaisti viļņi. Ļoti labi. Sauleskalns. Šī ir ļoti skaista vieta, kas cita starpā uz Lielās Juglas nav nemaz tik ierasta lieta. Upe ir forša, bet tās krasti nepiedāvā pārāk daudz. Šī ir laba vieta, un īstenībā viņi ir burtiski uzreizais tilts, pirmais līkums pa kreisi, un šitien te arī ir. Te labi viļņi, te ir forši, jā. Jā, ka tur plosās. Mēs esam izdomājuši paspēlēties ar straumu. Laižam tālāk. Vai kā, es tomēr esmu pārsteigts, cik labi vēl pie šī līmeņa upe ir izbrauca. Es nezinu, vai ir vēl vai nav. Vēl kāda vieta, kur varbūt varētu būt, ka jākāpj ārā, bet šobrīd viss ir ļoti labi. Ļoti labs posms. Ļoti labs. Šeit tā kā milzīga sala izveidojās. Tūlīt būs jāšancē. Izlīdām. Te ir miljons salas. Šito vietu atceros pēc ortofoto. Ka te, man liekas, mēs varētu ar Jāni pazust vienā setā. Mēs satiksimies pēc puskilometra, man liekas. Un katram būs pilnīgi cits stāsts. Šī vieta man šķita viena no interesantākajām vietām visā upes garumā. Šeit veidojas daudz salas, kuras skaits ūdens līmenim paceļoties varētu pieaugt, bet paceļoties vēl vairāk atkal samazinātos. Krītums te ir liels, tāpēc straumi te ir labi. Atliek vien paļauties uz veiksmi, izvēloties ejas, jo pārredzams te nav nekas. Tur vēl uz priekšu būs krāts. Hello! Šīs salas ir nobeigums straujajam Lielās Juglas posmam. Tas kopsavilkums par šo posmu varētu būt tāds, ka šis 200 cm līmenis ir pēdējais, kurā braukt, lai straujā posmā nebūtu jāvelk laiva. Drīzāk tāds optimāls līmenis varētu būt 250 jebkuram laivotājiem, no kur jau varētu būt kaitīgi gaidai. Un tālāk uzmanīgi, šis būs tikai mans pieņēmums. No 3 līdz 4 metru upi jau būs ar citu raksturu un sakām. Pieredze būtu vairāk kā vēlama, bet uz upes jautrība būs garantēta. Viss, kas iet pāri 4 un tuvojas 5 metri, atstājiet ļaudīm, kas zina, ko dara. Šis ir mans interpretējums par šo posmu, bet es to iedalu divos posmos – ropažu un zaķumuižas. Pirmais ir prasīgāks pret ūdeni, dēļ HES darbībām, bet salīdzinoši šīs. Zaķumuižas posms visos aspektos varētu būt labāks par ropažu, gan no sarežģītības, ainavas un dažādības rakursiem skatoties. Gājēji tilts. Te ir 44 km aiz muguras. 20,7 palikuši līdz beigām. Bet no te viss. Vēl kādu laiciņu būs pusmetra kritums, un pēc tam sāksies populārais lielupes standarts. Straujais posms pēc salām tiek nogriezts kā ar nazi. Šobrīd tā dīvaini šķiet, ka tikko tu meties plosījies pa straumu, bet tagad viss. Un vairs nebūs ar. Šī laikam ir tā retā reize, kad jānovērtē to, ka ūdens līmenis nav tik augsts, kā gribētos. Bet straumi te ir rāmi, tā kā sačakrēties te ir diezgan grūti. Gājēji tilts 45,7 km ir aiz muguras, un līdz galam palikuši mums ir te jau 19 km. Nu, šis tilts varētu būt kā tāda slikta zīme, jo turpmāk upes kritums nepārsniegs
nepārsniegs 0,2 metrus uz kilometru. Šeit pēc straujā posma, burtiski pāris kilometrus ir bijis daudz vairāk šķēršļu nekā visā upes garumā kopā. Gudīgi sakot, pēc tā otrā gājēja tilta, kuras teica, ka būs tagad skritums 0,2. Pēc tās traumas, es pat teiktu, ka varbūt pat ir pat savs pusmetrs skritumu. Tā varētu likties, ka mēs te ļoti airējam pa mežu, bet patiesībā cilvēku klātbūtne te ir ļoti jūtams un visu laiku dzirdams. Vadi pāri upi iet ļoti daudz un mēs tuvojamies Rīgai. Paga. Ļauj man. Ironiski, bet šie šķēršļi savā ziņā vēl spēja notriekt kaut kādu interesi par lēnu plūstošo upi. Izņemot to, ka negribās no laivas kāpt ārā un gatavību darīt visu, lai tas nebūtu jādara, īsti vairāk jau šobrīd nekas cits nenotiek. Man pašam jāmēģina te tikt. Izdevās. Šireiz ir mākslā, vajag telpu. Nu jau šobrīd upē praktiski visu laiku cilvēki ir blakus esot. Daži peldās, daži šašliki cep. Daži zāģē, daži trimerē. Kas nu kuram prāt. Mēs nevaram sagaidīt to tiltu. Mēs braucam jau tik ilgi, mums laik liekas, ka pat ir jābūt tiltam. Viņš kā nav, tā nav. Nu tā, pieņemsim, ka ir. Mēs te bišķi esam nesaprašanā. Ir tilts, kur būsim 50,8 km noērējuši. Likās kaut kā, ka visu laiku jābūt katrā brīdī, bet nebija. Vispār izsācam, ja šitā turpināsim airēt, tad varētu būt, ka ap kaut kādiem 5:00 mēs būsim galā. Tas nozīmē, ka mēs būsim airējuši aptuveni 10 stundas. Bet mēs arī neesam nekāds pauzes vairāk taisījuši. Mums jau likās, ka te būs pirmā reize, izņemot ropažas, ka būs jākāpj ārā, bet nē. Tiekam cauri. Tad šis posms tā kā jau sāk apnikt, un viņš tāds ilgāk airējot nav baigi interesantais. Esam pie Silakroga Nāgelmuižas tilta. Mums aiz muguras 54,3 km. Upe straujāk nepaliek, nākās sadzīvot ar to, kas ir jāslēdz iekšā airēšanas režīmā. Es negribu te strīdēties ar cilvēkiem, kam patīk airēt pa šādu tipu upes nogriežņiem. Ja jums patīk, jums ir taisnība. Man nav nekas pret šādu upi, ja šie posmi nav gari. Bet jau sevišķi vasarās, kad visi salapojas, mēdz piemesties krūma airēšanas slimību, kas nav kompliments, kā noprotat. Šajā posmā izņemot 2,5 stāvkrastes redzēt īsti nav ko. Pie tam 40 km iepriekš ir airēt pa straumu, bet te tās nav. Ja nu kāda šajā brīdī aizvainojas, ļoti atvainojos. Bet šis ir mans upes interpretējums un redzējums. Esam pie Tumšupes ietekas. Tas nozīmē 56,5 ir noērēti un vēl 8 km mums ir palikuši. Šitā ir vecā upes gultne. Viņš gāja šitā te un aizgāja pa turieni. Nu, iebrauksim vienā vecā atakā. Es gribēju teikt jaunā attekā, kas ir izveidojusies salīdzinoši nesen. To var spriest pēc Latvijas valsts meža uzņemtajiem ortofoto. Laika posmā no 2019. līdz 2021. gadam šeit zemes valns neizturēja upes radīto spiedienu un nu pat rada īsāku ceļu pretī jūrai. Patiesībā ļoti interesanti būtu arī pavērot turpmākos gados, kā šī vieta attīstīsies. Bet izskatās, ka tuvākajos gados šeit iespējams ar laivu vairs nevarēs izbraukt cauri, bet tikai iebraukt, jo viens gals tiks aizskalots ar smiltīm. Vajadzētu būt, ka tur ir tāda stāvkrasts. Glābsim bumbu. Ir forši apzināties, ka mēs esam dabīgi dabas procesa liecinieki. Kādam tas vienmēr būs slikti, kādam vienalga, cits varbūt nepamanīs. Tas, ka mēs redzam pārmaiņas dabā ne tikai cilvēku radītas darbības rezultātā, bet pašas dabas veidots, būtu jāuztver kā privilēģija. Un es šeit nedomāju vētras vai zemestrīces, bet kā šeit. Mēs varam būt liecinieki dabiskam upes attīstības procesam. Dažreiz pat neaizdomājamies, cik dinamiska daba savās darbībās patiesībā ir. Vajag tikai ieskatīties.
traumas upē praktiski vairs nav. Tā tam bija jābūt. Pagulēs! Un, protams, kur būs cilvēki, tur būs arī jautrība. Nu jau viss, nu jau upē praktiski stāvošs ūdens. Kilometri līdz ar to vācās daudz gausāk. Jē, krācīgs. Maz, bet forši. Viņš paredz, ka Jānis tūlīt viņus sabārs, ka viņam nav vests mugurā. Es taču teicu, ka Jānis sabārs viņus. Neviens, ja jūs redzat Jāni uz upes, lūdzu uzreiz uzvelciet vestu. Ja ne, jūs tiksiet sabārti. Bet viss jau pareizi ir. Es tik pasmējos mazliet. Tikko pabraucām garām vietai, kur ietek ūdens rožu dīķiem. Šie te kanāli iekšā palikuši bišķiņ mazāk 2,9 km līdz beigām. Bet upes te ir pilnīgi stāvoši. Gan jau pie savu plus mīnus pusstundiņu mēs vēl uz ūdens būsim. Dzirdams jau šosejas tuvums. Upes ciema tilts, tas nozīmē, ka esam noairējuši 63,4 km. Un mums līdz galam ir palikuši tikai 1,2. Nekāds pārsteigums no manis te nebūs. Šis posms tīri tehniski ir airējums, bet neuzskata to par labu. Ja šajā posmā bija kaut kas labs, tad tie bija 2 stāvkrasti, kā onkulis iegāzās ūdenī un kā Jānis sarāja laivotājus bez vestēm. Šeit nav iespējams atrast iemesls, kāpēc lai posms nebūtu laivojams. Jautājums vai vajag, bet to es atstāju jums. Vēl kilometrs palicis līdz beigām, bet būsim noērējuši visu lielo juglu. Un to būsim izdarījuši aptuveni 10 stundās. Tā jau laikam arī ir, kā es iepriekš biju iedomājies, tā upi sadalām 3 lielos blokos. Pirmais posms līdz ropažiem. Viņš ir tie 30 km, ko varētu dēvēt par tādu iesildošo posmu. Jautājums ir, vai vajag visus 30 km, lai iesildītos. Nē, droši vien pietiktu ar 15, varbūt 20, ļoti labi. Nu, pēc tam nāk tas straujais posms, kas šajā gadījumā, pie šī līmeņa, kas ir tuvu pie 2 metriem, nu, bija izbraucams. Mēs protams, mēs kaut kur akmeņiem pieskārāmies un kaut kur bišķiņ pastrīķējām vairāk tās laivas, bet pēc būtības tas viss posms bija izbraucams pie šā līmeņa. Tiklīdz tur pakristos vēl pa kādu 10 cm zemāk, nu, būtu jau problēmas, es tā domāju. Tā kā mēs noķērām, principā, pēdējo. Kaut gan Jānis tur teica kaut ko, kad pat pie 1,55 m var mēģināt. Nu, varbūt. Šādā līmenī es gribētu teikt, ka upe nav bīstama. Ja ūdens līmenis paceļās, viņa kļūst bīstama. Taisni tajā posmā ropaži zaķimoži. Tā kā tas ir jāņem vērā. Nu, forši, ka es izdomāju, ka es viens pats nebraukšu, ka man atbrauks palīgā Jānis. Viņš par šo upi daudz zināja. Arī man palīdzēja kaut kur sagatavoties, iespējams nesačakarēties. Šķies pēdējais posms, nu, ko es jums varu teikt? Nu, ja baigi gribās, nu, brauciet. Vai es iesaku? Nē. Pēc tiem pirmajiem 45 kilometriem te tā, tas pēdējais posms šķiet bez pievienotas vērtības. Tad labāk izvēlēties to pirmo posmu. Tur ir normāli straumīti. Nav sarežģīts straujtacīts, tad tur mierīgi bērniem var. Tur tālāk gan varbūt bērns izsēžniet ārā un brauciet paši. Paldies, ka skatījāties. Cerams, ka palīdzējām. Šis video ir sadarbībā ar Upesvaldes laivām. Lai jums vieglāk būtu orientēties visā šajā piņķerī, tad lūk kopējā upes karta. Kopumā lielajā juglā visi vienkārši. 3 lielas daļas, kas sevi ietver praktiski visu laivotāju gaumas. Šī upe nav ainaviska, tās krastos, izņemot kāds 5 vietas visas upes garumā, bet vismaz pirmos 40 km visdrīzāk, ka par to daudz neaizdomāsieties. Paldies un tiekamies nākošajos video. Vai vēl labāk uz upēm! Viss.